Čau visiem un labrīt! Šodien atkal kārtējais fotoizbrauciens. Esmu atbraucis uz vietējo ūdenskritumu. Pafotografēsim, pastaigāsim pa mežiņu un parunāsim par svēto trīsvienību. Slēdža ātrumu, diafragmas atvērumu un ISO. Tātad trīs sērijās es parunāšu par šīm te lietām, izskaidrošu, parādīšu piemērus, un šodien sākam ar slēdža ātrumu. Laižam, metamies iekšā video! Slēdža ātrums jeb shutter speed ir viena no kameras komponentēm, kas ir jāiemācās un jāapgūst, ja vēlties apgūt fotogrāfiju. Kas tad ir īsti shutter speed jeb slēdža ātrums? Tās ir durvis kameras iekšpusē, kuras atveras un aizveras tajā brīdī, kad jūs fotografējat. Jo ilgāku laiku slēdzis ir atvērts, jo vairāk gaismas ienāk kameras sensorā. Slēdža ātrumu mēra sekundēs. Piemēram, viena desmitā vai viena simtā daļa no sekundes. Jo ātrāks ir slēdža ātrums, jo vairāk tiek sastindzināta bilde. Jo lēnāks ir slēdža ātrums un ilgāk slēdzis ir atvērts vaļā, jo bilde ir izplūdušāka. Ejam, es jums parādīšu pāris piemērus, lai būtu saprotamāk. Mācoties fotografēt, es jums iesaku pēc iespējas vairāk eksperimentēt ar slēdža ātrumu. Lai labāk to izprastu. Vēlāk, jau pēc pieredzes, zināsiet, kādu slēdža ātrumu, kurā situācijā izmantot. Lielus slēdža ātrumus izmanto, lai nofotografētu kaut ko, kas kustas ļoti ātri. Piemēram, lidojoši putni vai autosports. Lai nofotografētu kaut ko, kas kustas ātri, vajag izmantot lielu slēdža ātrumu, kas atvers un aizvers. Tā var būt viena tūkstošā vai pat viena astoņtūkstošā daļa no sekundes. Savukārt mazu slēdža ātrumu izmanto, piemēram, fotografējot plūstošu ūdeni, kad slēdža ātrumu pagarina pat līdz 2-3 sekundēm. Kā arī lēnu slēdža ātrumu izmanto nakts fotografijā, kur tas tiek atvērts pat līdz 20-30 sekundēm. Tik ilgi atvērts slēdzis ir vajadzīgs, lai no naksnīgajām debesīm ievāktu pietiekami daudz gaismas sensoram, lai radītu bildi. Fotografējot ar lēnu slēdža ātrumu ir ļoti, ļoti jāuzmanās, jo ir ļoti liela iespējamība, ka kadrs izplūdīs. Tāpēc tiek izmantoti statīvi, lai visu fotografēšanas laiku kadrs paliktu statisks un nekustīgs. Runājot ar fotografēšanu no rokas ar lēnu slēdža ātrumu, piemēram, ja tev ir 200 mm objektīvs, kas ir diezgan piezūmots, tad nerakstīts likums ir 1/200 daļa sekundes uz 200 mm objektīvu. Attiecīgi, ja tev ir, piemēram, platleņķis 20 mm objektīvs, tad no rokas tu varēsi nofotografēt ar 1/20 daļu sekundes. Protams, tā ir teorija, bet katram pašam ir jāizmēģina uz savas rokas, dažādi objektīvi un jāsaprot, cik to slēdža ātrumu var laist lejā, lai no rokas fotografēta bilde nebūtu izplūdus. Fotografējot ar statīvu, es vienmēr izmantoju 2 sekundžu taimeri. Tas ir tā, ka tu nospied fotografēšanas pogu, paiet 2 sekundes un tikai tad tiek uzņemts kadrs. Es to daru tāpēc, lai kadrs nebūtu izplūdus, jo pieskaroties kamerai, tā to var novibrē un ir liela iespējamība, ka no tās vibrācijas kadrs būs tāds miglains un nedaudz izplūdis. Tagad es jums parādīšu praktisku piemēru ar slēdža ātrumu. Šo te ūdenskritumu es nofotografēšu divos variantos. Vienu ar 1/100 daļu no sekundes. Un otru bildi būs 1 sekunde. Un to visu fotografēšu no rokas. Esmu te atradis foršu kompozīciju.
šādi te apmēram izskatās. Ja jau es esmu, tad jau ir jāsabildē. Šis ūdens kritums ir pilns ar kompozīcijām. Ir tādas vairākas kaskādītes un pie katras to arī atrast dažādas kompozīcijas. Ļoti pateicīgs fotografēšanai. Ļoti pateicīgs. Forši. Forši te būtu. Šādās vietās, kur ir nedaudz sarežģītāki apstākļi un jālavierē pa akmeņiem, es ieteiktu kompozīcijas meklēt ar telefonu. Noskati, atrodi un tikai tad ej pēc statīva un kameras, jo var sanākt čābīgi, ja piemēram paklūpi un sasit kameru vai iekrīt ūdenī kameru. Var diezgan bēdīgi būt. Tā. Jā, šādi būs labi. Izskatās ļoti nice. Esmu atradis vienu kompozīciju. Ļoti smuki izskatās. Šāds tev ūdens kritumiņš. Un tagad es jums parādīšu trīs dažādus slēdža ātrumus. Vienu bildi es nofotografēšu ar slēdža ātrumu pussekundi, otru bildi ar sekundi un trešo bildi ar 5 sekundēm. Un tad jūs redzēsiet atšķirību. Varbūt, ja tu kādreiz esi bijis Kazugravā, varbūt tu nezini, bet te patās blakus ir vēl viens ūdens kritums. Aiziesim līdz tam. Iečekot un nobildēt. Šādi te izskatās. Ļoti ok. Nu ko, saku tev lielu paldies, ka biji kopā ar mani šajā fototripā. Ceru, ka kaut ko arī ieguvi no šīta video. Un tiekamies jau nākamajos video. Čau!